Esiet sveicināti RTV skatītāji! Klāt otrdiena un raidījums ikdiena. Šovakar turpinām stāstu sēriju par mobingu, un šoreiz ar savu pieredzi dalīsies labdarības organizācijas palīdzēsim viens otram izveidotājs Edijs Pipars. Viņš skolas laikā cietis ne tikai no emocionālas, bet arī fiziskas vardarbības. Šovakar saistošs temats arī mājdzīvnieku īpašniekiem, jo turpmāk veterinārārstiem ir pienākums ziņot par laikus neārstētiem dzīvniekiem. Šovakar arī stāsts par to, ka labdarības organizācijas nav atkritumu pieņemšanas punkti. Cilvēki joprojām ziedo apģērbus un apavus, kas vairs nav derīgi. Un dosimies uz Bauskas novada Codes pagastu, kur izveidota jauniešu domnīca. Vakar jau stāstījām, ka no mobinga Latvijā cieš katrs trešais skolēns. Ar emocionālu un fizisku vardarbību skolas laikā nācās saskarties arī rīdziniekam, labdarības organizācijas palīdzēsim viens otram izveidotājam, Edijam Piparam. Viņa bērnība bija ļoti smaga. Edijs uzauga 5 bērnu ģimenē, un tā kā par atvasēm rūpējās tikai mamma, bieži nepietika līdzekļu pat pašām nepieciešamākajām ikdienas precēm. Tieši sociālais stāvoklis bija iemesls, kāpēc Edijs skolā apsmēja. Šodien gan viņš uz visu raugās ar smaidu, uzsverot, ka skaudrā pieredze bērnībā ir ļāvusi uzaugt par tādu cilvēku, kāds viņš ir tagad. Ar Ediju Piparu tiekamies viņa darba vietā Rīgā. Galvaspilsētā viņš dzīvo nu jau aptuveni 10 gadus, bet dzimtās mājas ir Liepas pagastā, kur aizvadīts arī skolas laiks. To Edijs atmins kā grūtu un smagu, jo ikdienu nācās piedzīvot vienaudžu pārdarījumus. Ja tu esi no mazāk, varbūt turīgākas ģimenes, tad tu esi viens no top mērķiem, ko apcels. Man vajadzēja, protams, nesāt brāļu drēbes, un viņas nebija jaunas, viņas bija diezgan novazātas, jo mamma nevarēja atļauties viņas nopirkt. Tas arī viens no iemesliem. Plus, ja tu esi kaut kādā veidā atšķirīgs, izskatā varbūt tad arī tiec apcelts, bet lielākā muļķība, ko vecāki pieļauj, un arī pedagogi reizēm pieļauj, ir tas, kad reizēm mēs sakam, ka bērni paši tiks galā, ar to netiks galā, tas vēl eskalēsies tālāk. Līdz ar to arī manā gadījumā bija tā, ka pēc tam jau sākās fiziski ietekmēšana. Un es reizēm notēloju varbūt nedēļu, pateicu mammai, ka man ģimenes ārsts ļāva palikt mājā, jo es esmu slims un es nebiju iet skolu, tāpēc es zināju, ka es varu dabūt tur seju vai vēl kaut ko. Bet nu, tas nebija par laimi tik bieži, tā kā tas vairāk bija tādā vecākā klasē, mazākā klasē, tur vairāk jau no aizskarošiem vārdiem gāja virsū. Mums bija arī tādi gadījumi, kur pagalmā bērniem vecāki neļāva ar mums draudzēties, tāpēc ka mēs bijām nabadzīgi un uzskatīt dažādās, nu, uzskati savādāki bija. Un ne jau tikai vecāki bija tie, kuri sekmēja emocionālo vardarbību uzskatot, ka viņu bērni ir pārāk labi, lai pagalmā spēlētos ar kādu varbūt netik turīgu vienaudzi. Edija gadījumā mobingā bija iesaistīti arī skolotāji. Man bija gadījumi, kad mamma nevar atļauties darbūtnīcu, piemēram, un man ieliek klases priekšā stūri ar seju pret sienu stāvēt, tikai tāpēc, ka man nav darbūtnīca. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc labi bērni varētu man apcelt. Es biju ļoti problemātisks bērns 9. klasē tieši. Un tad pienāca man viena skolotāja, viņa teica, Edī, tu zini, ka mēs tavā savā klasē es tevi neņemšu, jo neviens negrib, ka tu nāc pie mums. Nu, saprotu, pieaudzis cilvēks tev kā bērni vēl noliek līdz pēdējiem. Bērnībā, tad, kad mums nebija šī pārtika, mēs jau gājām pudeles lasīt, visu kaut ko darījām. Cilvēki redzēja to, cilvēki no malas redzēja mūsu dzīves situāciju un dzīves līmeni, varbūt, jo mēs arī vairākus mēnešus varējām bez elektrības dzīvot. Visi zināja to, bet neviens nenāca palīgā. Un tas ir sabiegākais šajā momentā, kad nu, tu saproti, nu, kad tu esi bērns bijis, tu nepiekā neesi vainīgs, tu esi kā maksājis varbūt kaut kādā veidā pie vecāku kļūdām, lai gan šīs kļūdas nav, viņa audzināja vien pats šos 5 bērns. Līdz ar to mums tas zīmogs varbūt jau bija uzspies jau no dzimšanas, tāpēc mēs vairāk varbūt cietām no apkārtējiem. Ar sabiedrības vienaldzību, nopēlumu pat nosodījumu Edijs saskārās līdz pat 16 gadu vecumam, kad uzsāka patstāvīgu dzīvi. Tieši šī skaudrā pieredze bērnībā un pusauģu gados viņu mudinājusi palīdzēt citiem. Tāpēc pirms 7 gadiem Edijs izveidoja labdarības organizāciju Palīdzēsim viens otram, kas darbojas uz brīvprātības principa. Mūsu organizācija pa lielam man mudināja varbūt izveidot tīri no tā viedokļa, redzot valsts iestādes attieksmi pret mūsu ģimeni kā tādu, jo saistībā ar manu mammu
protams, bija nosodījumi vairāk nekā palīdzība. Līdz ar to, ja mēs bijām mazi bērni, pieci ģimenē, un palīdzību mēs gandrīz nesaņēmām pilnīgi nekādu, mēs katru mēnesi cīnījāmies par izdzīvošanu un pārtiku, un palīdzība tiešām bija nekāda. Un tas man arī mazākam deva tādu, varbūt, tā kā sparu palīdzēt citiem, jo es biju pieredzis arī ģimenē dalīties ar vienu maišķēlu uz visiem. Līdz ar to, un es vienmēr, kad nāca vecāks, es vienmēr savu biju iestāstījis, ka es palīdzēšu citiem. Šo gadu laikā palīdzēsim viens otram izaugusi par vienu no lielākajām labdarības organizācijām Latvijā, kas palīdzības sniegusi jau tūkstošiem ģimeņu. Organizācijas mērķis nav atbalstīt tikai materiāli ar apģērbu un pārtiku, bet galvenokārt jau strādāt ar ģimenēm, lai tās varētu kļūt patstāvīgas. Komandā brīvprātīgi darbojas arī speciālisti, psihologi, mediķi, juristi, kuri iesaistās dažādu problēmu risināšanā. Līdz šim palīdzēt nācies arī mobingu upuriem, kuri mēģinājuši izdarīt pašnāvību. Meitenē, es pat nekaunēšos pateikt Bauskas pusē, bet nu, neteikšu principā rajonu. Mums ir skola, kur ir iesaistīta skolotāja visā mobingā, un meitene bija sadzērusies zāles. Bet tur ir tā, ka tā meitene tiek izsmieta jau klases priekšā, un tur bija iesaistīti vairāk cilvēki. Un tik un tā pie patiesības mēs nenonācām. Līdz ar to, ja ir iesaistīts pieaugušais šajā mobingā, tas ir vēl smagāk nekā ja tie paši bērni ir, jo šis pieaugušais stimulē to visu. Un tam bērnam vairs nav dzīve tajā skolā. Līdz ar to mēs jau sākām meklēt citas opcijas, citas variācijas, bet viņa tā kā ģimenē ir viena no vecākām meitām, un vecāks ir viens pats. Tad viņai nebija lielas opcijas kaut kur tālāk iet, jo viņa ir tā, kas palīdz tēvam ikdienā ar maziem bērniem, ar brāļiem un māsām. Tas mobings, jā, viņš ir, un viņš, man liekas, ir tādā stadijā attīstījies, ka viņš ir daudz gudrāks. Viņš ir daudz, daudz efektīvāks, jo ir sociālā vīda šī negadījumā arī pret šo meiteni. Mēs pastudējām visus tos komentārus Facebookā, un nu, viņi bija ļoti pazemojuši. Un ir runāts gan ar vecākiem, gan ar skolu, bet reakcija pilnīgi nekāda. Reizēm mēs ar savas aizņemtības varam pazaudēt savu bērnu, jo mēs neredzam šīs pazīmes, kad nu, viņam ļoti skolā ir slikti. Protams, mēs varam pateikt, ka jāiet skolu, un mēs neiedzināmies, kāpēc viņš neiet uz to skolu. Tāpēc es domāju, vairāk vajag izglītot gan skolotājus pedagogus, gan arī pašu vecākus. Un līdz ar to, ja mēs gribam kaut ko mainīt, mums ar bērniem ir jāstrādā. Jo visa pamatā ir darbs. Praksa ir vislabākā lieta. Santa Baumana, Reiņš Žagariņš, Vidzemes televīzija. Kā jau Vedijs Pipars minēja, ir ļoti svarīgi, ka arī skolotāji un vecāki pamana, ka ar bērnu tomēr kaut kas nav kārtībā un prot atpazīt mobingu. Tad no rīta uzklausīsim vecākus, mammu un tēti, kuru bērni ir cietuši no apsmiešanas skolā. Stāsts par peldēšanu šķībām, kuras viņi slēpa vienmēr, kaut kur viņas vienmēr noslēptas bija. Un jā, un tad, kad es viņus atradēju spoguļa aizmest, tā lai tiešām neviens neatrod, tad jā, izrādījās tas, ka viņa labāk ne jau tā kā ka pieļauj, bet viņa labāk sadzīvo ar to, kad peldēšanas skolotāja aizrāda, tā kā gandrīz vai visas klases priekšā. Nu, es nezinu, kā tur gan notiekās, bet nu, droši vien, kad saka, nu, klausies, nu, kur tev čības, nu, kad aplikām kājām basēnā, nedrīkst iet. Un bija tādas vairākas reizes, jā, ka viņi bez tām čībām gāja un izrādās to, kad, jā, ka par viņu smējās, jo viņai bija tādas, manuprāt, smukas meiteņu gumiņu čības, ar ko iedas basēni, bet jā, tad daudz kārt viņi tur tika tā kā apsmiet. Nu pat jau stāstījām par Edija Pipara izveidoto labdarības organizāciju Palīdzēsim viens otram, kurā starp citu ik viens var ziedot lietas, kas pašam vairs nav vajadzīgas, bet varētu noderēt citiem. Te gan ir jāuzsver, ka šīm mantām jābūt daudz maz kvalitatīvām, jo arvien biežāk labdarības organizācijām un pašvaldības sociālajiem dienestiem cilvēki ziedo apģērbs un apavus, kas vairs nav lietojami. Līdz ar to labdarības organizācijām pašām jāuzņemas tekstila atkritumu utilizācija, kas loģiski prasa papildu finanšu līdzekļus. Pašlaik lielākā daļa tekstila nonāk atkritumos, nevis tiek pārstrādāta, taču pakāpeniski valstī notiek darbs pie šo atkritumu nodošanas un pārstrādes sistēmas izveidošanas.
Suņa sagrausti apavi apģērbs ar pelējuma plekiem un caurumiem. Tie ir tikai daži no eksemplāriem, ko ir saziedojuši cilvēki labdarības biedrībai vēlos palīdzēt Rēzeknē. Biedrības noliktava, kur trūcīgi iedzīvotāji varēja saņemt nepieciešamās lietas, pilsētā darbojās 2,5 gadus, taču tagad tā ir slēgta, jo ar laiku pārvērtusies par nederīgu un nelietojamu mantu glabātavu. Līdzīga situācija vērojama arī citās labdarības organizācijās, kā arī pašvaldību sociālajos dienestos. Vairs nav ne iespējas, ne vēlmes turpināt uzturēt noliktavu, un, protams, arī palīdzības trūkums, fiziskās palīdzības tepat uz vietas. Bija daudz visādu nepatīkamu situāciju ar palīdzības saņēmējiem. Cilvēku meli, mantu pārdošana, pat zādzības. Pašlaik daļa no atlikušajām mantām tiek nodota dažādām organizācijām. Ir lietas, kuras Rasma izdalīs Latgales pagastu iedzīvotājiem, taču lielākā daļa tiks izmesta. Jau lūdzu palīdzību cilvēkiem sociālos tīklos, lai ziedotu atkritumu izvešanai. Cilvēki ziedoja naudiņu pietiks vienam konteinerim. Cik vajag vienam? Vairāk kā 100 eiro, es domāju, vajadzēs. Latvijā lielākā daļa tekstīla atkritumu nonāk izgāstuvēs, taču tas ir resurs, ko var izmantot un pārstrādāt līdzīgi, kā tas notiek ar stiklu vai papīru, norāda Latvijas zaļā punkta direktors. Pērnajā gadā Rīgā un pie Rīgā tika uzsākta pilotprojekta realizācija un uzstādīti speciālie konteineri, kurie dzīvotāji aicināti nodot apģērbus, apavus un citus tekstilīs strādājumus. Tie pirmie rezultāti rāda, ka apmēram 50% no atnestiem apģērbiem, apaviem ir lietojami atkārtoti. 30% ir tādi, kas, kas nekur vairs nedara, kas ir aizvedami un apglabājami poligonā. 15% ir tādi, apmēram, kuri būtu pārstrādājami. Cilvēku atsaucība ir ļoti liela. Viens konteiners mēnesī apmēram 1 tonnu. Tātad atnes atpakaļ šos tekstilu atkritumus. Eiropas direktīva paredz, ka jau 2025. Gadā tekstilu atkritumi būs jāvāc dalīti un jāparedz, kā tos pārstrādāt vai atkārtot izmantot. Pilotprojekts ir pierādījums tam, ka cilvēki ir gatavi šķirot arī tekstilu. Un tuvākajos gados Latvijā jau būs izstrādāta tekstila nodošanas un pārstrādes sistēma, pārliecināts Sakulis. Svetlana Dudarena, Roberts Kalniņš, Andris Mažans, Latgales reģionālā televīzija. Raidījumu turpinām ar aktualitāti visiem tiem, kuriem ir mājdzīvnieki. Turpmāk veterinārārstiem ir pienākums ziņot pārtikas un veterinārajiem dienestam par tiem dzīvnieku īpašniekiem, kuri nenodrošina medicīnisko aprūpi dzīvniekiem saslimšanas gadījumā, tādējādi pakaļaujotos sāpēm un ciešanām. Līdz šim to ierobežoja datu aizsardzības regula. Latvijas veterinārārstu biedrība informē, ar šādiem gadījumiem nākas saskarties regulāri. Šobrīd ziņošana par cilvēkiem, kur cietsirdīgi izturas pret saviem mājdzīvniekiem vai nenodrošina tiem nepieciešamo medicīnisko aprūpi, ir noteikta par pienākumu veterināra medicīnas likuma 56. Pantā. Līdz šim ziņošanai nebija likumiska spēka, kā arī to ierobežoja datu aizsardzības regula. Kas nedeva tiesības veterinārā ārstiem ziņot pārtikas un veterinārijam dienestam par šādu izturēšanos pret dzīvniekiem? Līdz šim mēs arī esam vienmēr, mēs esam zvanījuši un teikuši, ja, ka tur kaut kas, protams, zvani, pazvani, nesaproti, mūsu rīcība kāda nebūtu. Mērķis tam ir atvieglot dzīvnieku ciešanas un vērst cilvēku uzmanību uz to, ka saulaicīga rīcība ar dzīvnieku atvieglo šīs ciešanas. Pēc datu aizsardzības likuma mēs pat nedrīkstējām ziņot kādam par kādu klientu, neatkarīgi no tā, vai viņš ir veicis cietsirdīgu rīcību, vai viņš kaut ko ir sliktu darījis sunim. Tā kā šīs izmaiņas ir saistītas ar to, kad tomēr tiek samazināts nedaudz šis datu aizsardzības likumā spēks. Kā informē Māra Viduša, veterinārā ārsta regulāri saskars ar situācijām, kad dzīvnieki īpašnieki ierodas vizītē ar dzīvniekiem, kam jau ir smagus un ielaists veselības problēmas. Piemēram, ilgstoši dzemdes iekaisums kucē vai kaķinē vai ilgstoši neārstētas traumas, lūzumu, izmežģījumu, kas nepareizi sauguši un rada sāpes. Veterinārā ārsta Dzintars Tīts gan akcentē, ka katrs šāds gadījums ir jāizvērtē individuāli. Ar šādu atklātu vardarbību mēs sastopamies ļoti, ļoti reti. Ja. Daudz vairāk ir visādas nejaušības. Dzīve ir dzīve, un saimnieki
citreiz ar durvīm piespiež suni un salauž kāju, citreiz ar mašīnu uzbrauc sunim. Ja saimnieks savam sunim neveic kādu, nu tiešām tur kaut kādas gūžas operācijas, kad par to mēs uzreiz, ka par to mums uzreiz vajadzētu kaut kam ziņot, ja. Nu liekas, ka nu tā dzīve ir tāda, nav tik vienkārši, ja. Tad ir cilvēki, kam ir naudiņas liekas, ir cilvēki, kam nav naudiņas liekas. Veterinārārs gan piebilst, ka viņš ar šādiem gadījumiem laiks neārstētiem dzīvniekiem saskaras reti. Pārtiks un veterinārā dienas Dienvidu Kurzemes pārvaldē gadu laikā tiek saņemts vidēji 5 sūdzības par vardarbīgu izturēšanos pret dzīvniekiem. Savukārt par labturības pārkāpumiem tiek saņemta informācija aptuveni 50 reizes gadā. Personas sūdzās par to, ka netiek ievēroti suņu turēšanas noteikumi, ka suņi netiek baroti, netiek vesti pastaigās, un iespējams, ka viņi nav vakcinēti, ka viņi ir agresīvi, trokšņo, rada smakas, kas nav mūsu, teiksim, iestādes uzraudzības kompetencē. Tāpat pārtiks un veterinārijā dienestā tiek saņemts sūdzības par neatbilstošu izturēšanos pret lielopiem. Ir situācijas, kad šie dzīvnieki tiek arī konfiscēti. Pēdējais gadījums bija pirms dažiem gadiem, kad no kādas saimniecības tika izņemta 55 mājlopi. Līva Mieza, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Bet nododamies uz Bauskas novada Codes pagastu. Tur atklāts viens no pirmajiem neformālās izglītības centriem novadā – jauniešu domnīca. Jaunais centrs, ko tā saimnieki iekārtojuši pašu spēkiem, turmāk būšot vieta, kur satikties, organizēt savus pasākumus, kā arī profesionāli treneru vadībā apgūt galda hokeja prasmes. Dodamies ciemos! Codes pagasta jauniešu ceļi šodien ved uz nelielu talpu, kas agrāk bijusi bibliotēkas noliktava, bet turpmāk būs viņa tikšanās un aktivitāšu vieta. Lai gan oficiāla atklāšana ir tikai tagad, aktīvākajiem tā jau ir labi zinām un iemīlēta, jo remonts talpā veikts pašu rokām. Sanāca ļoti jautri, mums bija ļoti daudz smieklīgi, jo mums krita krāsa virsū citiem pat daudz, kad ņēmām. Un mēs arī citreiz nemācējām izkrāsot pareizi, nācās pārkrāsot, bet tas viss pieder pie lietas. Paši jaunieši arī meklējuši idejas, kā savu jauno mājvietu iekārtot un pašu spēkiem tās realizējuši, tādējādi veidojot arī spēcīgu komandu. Jā, mēs katrs piedalījāmies, palīdzējām, krāsojām, iekārtojām, taisījām. Daudz ko, katrs ieguldīja savu rociņu. Rakstīja un vispārējo. Tas, manuprāt, ir viss iedvesmojošākais, ka tu pats darot nonāc pie tā rezultāta, kur tev būs jāpavada daudz dienas. Tas ļoti motivē. Jaunieši izveidotā telpa, kurai dots nosaukums domnīca, ir kļuvis arī par informācijas punktu, kas vairāk ļaus uzzināt par jauniešu iespējām Eiropā. Šī telpa ir kļuvusi par Eurodesk informācijas punktu, respektīvi ik viens jaunietis, kam ir interesē, visa novada varēs braukt pie mums un varēs uzzināt vairāk par Erasmus Plus, Eiropas solidaritātes korpusu un visu pārējo. Un šodien pats apmeklēju avārdu jeb Edinburgas hercogas starptautisko apbalvojumu, kur arī jauniešiem būs apmācības kā savu mērķu sasniegšanai. Līdz tekstam paredzēt arī galda hokeja treniņu, jauniešu organizēt pasākumi, kā arī vienkārši kopā sanākšana un spontānas prāta vētras. Jaunāko pasanākšanas vietā esot viens no pirmajiem neformālās izglītības centriem Bauskas novadā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Nolūk, Codes pagasts par vienu kopā pulcēšanās vietu bagātāks. Raidījuma noslēgumā vēl vēlamies tev pastāstīt par Ventspils muzeja amatieru teātri, kas nu pats skatītāju vērtējumam nodevis jaunu iestudējumu pasākumu aģentūra. Izrāda stāstu par cilvēkiem, kuru darbs ir rīkot citiem svētkus. Ventspils muzeja amatieru teātra pirmizrāde notika Livonijas ordeņa pils kapitula zālē. Skanēja smiekli, aplausi un netrūka arī ziedu aktieriem. Publika dalījās iespaidos par izrādi. Ļoti patīkam. Interesanti. Mārķ. Vai bija atgādījusi, ka Ventspilniek kaut ko tādu izdomās? Bet kāpēc ne? Ventspilniek taču ir ļoti paši cilvēki. Nu, mēs te spriedam, ka uzreiz tā nobeidzas, ka nevarējam saprast. Bet vispār? Vispār ļoti jauki, tiešām ļoti jauki. Man Kalniņa Anita ļoti patika. Ļoti labs un ļoti patīkams. Bijāt gaidījuši kaut ko tādu no Ventspilniekiem? Es nezinu, man liekas, kad
viss bija izdarīts tā, kā vajag, man liekas. Man patika vismaz, nezinu, kā citiem, man patika. Ventspils amatu mājas vadītāja Ingūna Henriksone beigusi aktieru meistarības un režijas kursus, un tieši viņai pieder ideja nodibināt amatieru teātri. Ingūna ir šī kolektīva režisore un arī pati raksta scenārijus izrādēm. Kāda ir sajūta pēc pirmās pirmizrādes? Nu, lieliski, protams, ka lieliski, jo mēs taču esam jauni. Mēs ar tikai pagājušā gada septembrī esam sanākuši kopā, var teikt, dibināti. Un, protams, mēs esam arī muzeja darbinieki, kas ir kā aktieri, un, bet mēs pieaicinājām arī no iedzīvotājus, mums pieteicās. Un es esmu ļoti priecīga par to, ka man jau ir... Man nevar tā teikt, ka mums ir izveidojusies lieliska komanda, tāda teātra trupa, un ka mēs visi ļoti labi sadarbojāmies. Galvenās lomas atveidotāja šai iestudējumā bija Anita Kalniņa, kura ijutās pasākuma aģentūras direktores Zinaīdas Kaspersonas tēlā. Anita atzīst, ka šī viņai bijusi īpaša diena. Es uz Ventspili no Jelgavas, kad pabeidzu augstskolu, pārcēlos 80. Gadā. Un tad, staigājot par Ventmali, šeit bija armija. Un tikai tad tur bija, kas stāstīja viens vēsturnieks par Royal viesnīcu, par pīli, un tad bija 90. Gadi, kad es ar arhitektu Lērumu staigājām un par šīm drupām kāpām te augšā un pētījām visu, un bija tāda sajūta tik tiešām, pa gruvešiem. Un šodien pagājuši ir 20 gadi, un vai es tajā laikā varēju iedomāties, ka es spēlēšu teātri, un par to es esmu ļoti, ļoti priecīga. Man ļoti uzrunāja Ingūnas Henriksons personība. Viņa izlasīja sludinājumu, un tad atnācu, un viņa tik laipni mani uzņēma un ieinteresēja, un es pateicību parādā viņai par to, ka es esmu šeit. Padomā jau arī nākamais iestudējums, pie kura tiks strādāts, bet to Ingūna pagaidām vēl neatklāja. Tas būšot pārsteigums publikai. Šī bija tāda pirmā debija, un es domāju, ka aktieriem patīk, un es klausījos arī apmeklētāji bija apmierināti, tā kā viss tik vēl turpināsies. Ir jau padomā nākamā izrāde. Jā. Kurā vietā kad varēs redzēt? Nākamā izrāde būs muzeja naktī. Amatmājā, protams. Viss mums notiks un viss būs labi. Un ja vajadzēs vēl aktierus, izsludināsiet konkursu? Mums tikai vīriešus lūdzu. Es domāju, ka mēs ieliksim sludinājumu, meklējam vīriešus. Tas, cik labvēlīgi skatītāji uztvēra kolektīva debiju teātra dalībniekiem, noteikti būs kā papildus stimuls, lai nezaudētu entuziasmu darboties arī nākotnē. Solvida Demante, Emīls Donis, Kurzemes televīzija. Ar šo stāstu raidījumu arī noslēdzam, bet turpinājumā kopā ar Īvaru un Leldi Ciruļiem tev ir iespēja apceļot saulaino Jordāniju. Raidījumā ceļot bez robežām. Lai tev aizraujošs vakars un tiekamies atkal rīt. Atā!